Viedokļu vētra Saimā, tikmēr daudzviet Latvijā pagājušajā diennaktī plosījās sniega vētra, pamatīgi aizputinot ceļus un brāzmainajam vējam laužot nevien kokus, bet brīžiem arī atsevišķās vietās valstī uz vairākām stundām pārtraucot elektrības apgādi. Slikto laikapstākļu dēļ vēlā vakarā Air Baltica lidmašīna nosēšanās laikā noslīdēja no skrejceļa, ietekmējot izlidošanu un nosēšanos aptuveni 1050 pasažieriem. Kad bijusi aizvadītā diennakts, to apkopoja Vita Anstrate. Pie jūras dzīve mana. Video, kurā redzama spēcīgā snikšana un vējš, Latvijas televīzijā iesūtīs skatītājs no Ventspils. Ventspilīs satumstot redzams arī, kā vētra pieņemas spēkā, līdz ar tumsas iestāšanos un novērots arī zibens. Visvairāk spēcīgais putenis ietekmējas tieši satiksmi. Piemēram, šajā video, kas filmēts Talsu pusē, redzams, kādās kupenās ieputināti ne tikai vieglie auto, bet arī autobus. Audzis reģistrēto negadījumu skaits ceļiem. Šī diena atšķīrās kā ikdiena parastā, kad masveidā šādi snikšanas nav. Skaitļi arī to pierāda. Arī vakardien šo reģistrēto negadījumu skaits bija krietni vairāk kā ikdienā. Kopā valstī bija reģistrēta 252 ceļu satiksmes negadījumi, ko reģistrēja policija un uz ko rēģēja policija. Ikdienā šis skaitlis ir krietni mazāks, tie apmēram ap 100 negadījumiem. Satiksmes negadījumos cietuši 10 cilvēki. Par laimi bojā gājušo nav. Braukšanas apstākļi vietām bijuši nevien apgrūtināti, bet pat kritiski slikti, kas nozīmē, ka redzamība ir tik vāja, ka pie autostūras labāk nesēsties. Mūsu kolēģi autoceļu uzturētāji strādāja praktiski maksimāli. Daudz tehnikas bija iesaistīta, darbos īpaši šorīt. Bet ir jāsaprot, ka šādos laika apstākļos, kad tiešām stihija uzdarbojās, šie te uzturēšanas darbi, viņi mēdz būt vai nu pavisam neefektīvi, vai nu ar ļoti nelielu efektu. Laika apstākļi ietekmēja arī gaisa satiksmi. Lidmašīnai Air Baltica, kas ar vakara reisu ieradās no Parīzes, nolaižoties īsi pirms pulksteni pusdivpadsmitiem naktī, no skrejceļa daļai novirzījies lidmašīnas priekšējais ritenis, cietušo nav. Vakarā sliktos laikapstākļos lielā sniegputenī Air Baltica gaisa kuģis pēc nosēšanās nobrauca no cietā seguma un līdz ar to uz 3 stundām lidostas Rīgas skrejceļš tika slēgts. Tā kā skrejceļš bija slēgts, tad nevarēja nolaisties 6 gaisa kuģi un 8 lidmašīnas nevarēja doties savā ceļā. Tas kopumā skāris vairāk nekā 1000 pasažierus. Stiprais vējš tāpat lauzis arī kokus un zarus, to sazāģēšanai bijusi vajadzīga valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta darbinieku palīdzība. Vietām tika traucēta elektrības apgāde. Bija atsevišķi lokāli bojājumi Talsu tukumu pusē, tiešām 2-3 bojājumi. Vienā ap 1000 klientiem bija atslēgti, novēršām pakāpeniski, ja, tur, kur varējām ieslēgt ar jau attālinātas vadības palīdzību, novēršām dažu minūšu laikā, no tur, kur bija nepieciešama nedaudz vairāk darba veikta, vidēji 3-4 stundu laikā sakārtojām tīklu un novēršām bojājumus. Piekrastes zonā, kur vējš bija ārkārtīgi spēcīgs, jau attīstīts noturīgāks elektroenerģijas apgādes tīkls, kas pasargā no nopietnākiem bojājumiem. Vita Anstrate, Krišāns Leitis, Latvijas televīzija.